Labi. Ko var izdarīt Eiropā un kāpēc vispār tur jābūt? Protams, esot Eiropā var nedarīt neko, bet var arī darīt. Galu galā Eiropa ir tā vieta, kur ir radies zaļais kurs, piemēram, kas mūs visus skar ikdienā. Eiropa ir tā vieta, kur ir izlemts, ka Covid atvesaļošanās ir nepieciešams 750 miljardi, piemēram. Un Eiropa ir tā vieta, kur šobrīd var izlemt, kļūt Eiropai stiprākai vai nekļūt. Protams, Eiropas parlaments nav vienīgais, kas to lemj. Ir Eiropas padome, ir Eiropas komisija. Visu šo organizāciju sinerģijā tie lēmumi top, bet kādam arī viņi ir jāvirza. Un tas, kas mums ir jāizdara Eiropā, ir jāpierunā Eiropu kļūt stiprākai. Ir jāveido trīskārša drošība, kas ir militārā drošība, ekonomiskā un pilsoniskā. Tas, kas Eiropā ir jāizdara turpmākajos 5 gados, ir jākļūst stiprākai. Citādi vēl pēc 5 gadiem var arī nebūt aktuāls vairs vēlēšanas. Eiropa ir pierādījusi, ka, ja grib, tad var. Ja kaut ko uzskata par patiesi svarīgu, tad var gan pieņemt lēmumus, gan likumus, gan atvēlēt tam milzu resursus, piemēram, zaļais kurs, kur visa faktiski ekonomika tiek šim pakārtot. Šobrīd, diemžēl, tas viss ir jādara tieši tikpat apņēmīgi, veltot tieši tikpat liels resursus tikai tam, lai kļūtu stiprāki. Eiropas Savienība ir dibināta, lai saglabātu mieru. Bet šobrīd kaut kas buksē ar to miera glabāšanu, un droši vien ir grūti noticēt, ka ir karš. Bet ir jānotic. Citādāk ne tikai miers nebūs Eiropā, bet Eiropas nebūs. Es izstāstīšu par to, ko citi deputāti nestāsta. Protams, ir pieņemts uzskatīt, ka Eiropas parlamenta deputāts ļoti maz ko var ietekmēt, sevišķi viens. Un tas ir zināmā mērā taisnība, pie nosacījuma, ja viņš neko nedara. Jo viena lieta, protams, ko var darīt un kas arī ir jādara, ir jākāpj iespējami bieži tribīnē, lai pēc 5 gadiem varētu parādīt, cik 10 vai 100 reizes es uzstājies. Bet kad lietas jau nonāk līdz balsošanai, Eiropas parlamentā ir jau parasti pa vēlu, un neko tur ietekmēt nevar. Tas, ko deputāts var darīt, ir strādāt ar Eiropas komisiju, kurā notiek vislielākās aktivitātes, galvenie lēmumi tiek pieņemti. Un Eiropas parlamenta deputātam ir pieeja visam šam procesam. Viņš var sekot līdzi regulu, direktīvu tapšanai, laicīgi strādāt ar Latvijas nozaru pārstāvjiem, lai šajās regulās neparādās kaut kādas pilnīgas muļķības, kas mums, piemēram, aizliedz tās pašas šprotas kūpināt vai kādas citas lietas, ko mēs šeit nevēlamies. Patiesībā ļoti vienkāršas lietas. Šobrīd ikdienā jebkurš uzņēmums, kurš vēlas ražot jau ko militāriem mērķiem, to faktiski ir ļoti sarežģīti izdarīt, jo bankas militāro nozari uzskata par toksisku un nefinansē šos te uzņēmumus, kas varbūt pat nav liela problēma uzņēmumiem, kas strādā tikai militārā jomā. Tie varbūt var atrast citus finansējumus, bet mums ir ļoti daudz uzņēmumu, kas varētu ražot arī militāriem mērķiem. Vairākas ķīmiskas rūpnīcas, kas varētu ražot šaujamapulveri, un vairāk metāla apstrādes uzņēmumu, kas varētu ražot militāriem mērķiem, bet viņi to nedara, tāpēc, ka tajā brīdī, kad viņi to sāk darīt, bankas nefinansē viņu pamat nozari, jo uzņēmums kļūst par militāru. Tā ir visai vienkārša lieta, ko Eiropas līmenī varētu atrisināt, neļaujot finanšu sektoram militāru nozari uzskatīt par toksisku. Šobrīd robeža ir katras valsts problēma. Katra valsts sargā savu robežu,
un par to arī atbild. Bet Eiropas Savienības robežai ir jākļūst par Eiropas kopējo robežu un visas Eiropas rūpi. Robežai ir jākļūst par militārās infrastruktūras objektu. Kara laikā robežām ir jābūt ciet. Šobrīd karš vēl nav Eiropas Savienībā, bet tas ir turpat pie robežas. Drošība nav tikai par ieročiem. Patiesi droši mēs varam justies tikai tad, ja mums ir arī spēcīga ekonomika. Pierobežu stiprināšanai ir jābūt Eiropas jaunai politikai. Jo tikai dēļ savas atrašanās vietas mēs būtiski zaudējam konkurētspējā vecajai Eiropai, jo neviens nevēlas investēt pārsimtus kilometrus no Pleskavas divīzijas. Tāpēc ir ļoti svarīgi Eiropā radīt mehānismus, kas aizsargātu šīs investīcijas, izveidot garantiju fondu, lai investori šeit justos droši. Un mūsu gadījumā pierobeža nav tikai novadi, kas tieši robežojas ar Krieviju. Visa Latvija ir Eiropas pierobeža, tāpat kā vēl 5 valstis, kas robežojas ar agresoru, kas arī būtu mūsu galvenie sabiedrotie ar tieši tādām pašām problēmām kā mēs. Kas Eiropai būtu jāmācās no civilās aviācijas? Katru reizi, kad mēs iekāpjam lidmašīnā, mums stjuards stāsta drošības instrukcijas. Ja sāk trūkt skābeklis, vispirms masku liec sev un tad visiem pārējiem. Eiropa klimata mērķu sasniegšanai šobrīd rīkojas pilnīgi pretēji, mēģina uzlikt masku visai pasaulē, pati smokot nost. Tiek ieviestas zaļās tehnoloģijas, zaļā enerģija, zaļais transports, taču, diemžēl, tas viss vairumā gadījumu tiek ievests Eiropā no Ķīnas, kurai nekāda Eiropas klimata mērķi nerūp. Tas, kas būtu jāmaina šo klimata mērķu sasniegšanā, ir jāizmanto tikai Eiropā radītas un ražotas ierīces un tehnoloģijas. Nekā. Mēs varam dabūt naudu spā centriem, basēniem, dažādiem citādiem labumiem, bet nebūtu piemēram bumbu patvērtnēm. Un skaidrs, ka par saviem līdzekļiem mēs nevaram atļauties izbūvēt patvērtnes visā valstī, taču ar Eiropas līdzfinansējumu to varētu darīt gan jaunos projektos, gan privātmājās, līdzīgi kā tas ir ar māju siltināšanu vai saules paneļiem. Eiropas civilās aizsardzības plāni šobrīd paredz visu veidu dabas katastrofas. Zemestrīces, ugunsgrēkus, plūdus, jebko, ko daba var dot. Visas valstis ir gatavas sadarboties viena otrai, steigties palīgā, bet šie plāni neparedz karu. Skaidrs, ka karā iespējas citām valstīm palīdzēt būs visai ierobežotas, ja vispār būs. Tāpēc ir kritiski svarīgi tuvākajos gados Eiropai investēt glābšanas dienestos šajās pierobežas valstīs, kas kara gadījumā būs ārkārtīgi kritiski cilvēku dzīvībām, lai šiem dienestiem ir nepieciešamā infrastruktūra, nepieciešamais aprīkojums un nepieciešamās zināšanas. No tā būs atkarīgas tūkstošiem dzīvības.